Es šodien negribētu piekrist tam, ka šī sistēma ir traģiska un tāpēc mums ir nelaime valstī. Tomēr Saeimā pārstāvji no reģioniem ir ļoti daudz ievēlēti. Kāpēc ir nelaime valstī? Nē. Mēs tagad diskutējam, ka kāpēc nav pārstāvji no reģioniem. Šlesarkungs, kāpēc ir nelaime valstī? Problēma to, ko es šodien dzirdu, ka mums nav iespēja būt ievēlētam no reģioniem. Es varu teikt to, ka cilvēki, kas pārstāv reģionus, Saeimā ir plašā pulkā ievēlēti no visām partijām. Kāpēc ir nelaime valstī? Kādu atbildi jūs gaidat no manis? Ja jums tāda ir, da jebkāda. Šodien ir diskusija par konkrētu tēmu, un es runāju tieši tāpēc, ka... Tēma ir... No kurienes nelaime valstī? Tā ir tēma. No kurienes nelaime valstī? Es uzskatu, ka vai balso par vienu cilvēku, vai par sarakstu, tas nav tas būtiskākais. Bet nevar noliekt šo sistēmu, ka šī ir bijusi traģiska. Šī sistēma ir pastāvējusi visus gadus gan pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas, gan arī brīvvalsts laikā. Bet no kurienes nelaimes valstī? Nelaimes ir ļoti daudz, bet paldies Dievam, ka ir arī kaut kas laimīgs mūsu valstī notiek. Un es domāju, ka tā galvenā lieta ir tā, ka pēdējā laikā daudz nelaimes rodas starp to, ka opozīcija ir ļoti neapmierināta ar to, ka viņi nav pie varas. Ļoti daudzi cilvēki grib nokļūt pie varas, un viņi pēc iespējas ātrāk grib runāt par jaunām vēlēšanām. Diemžēl ap to tas šodien viss grozās.